Re, viss ēters ir te! Bet ko par iespējamām izmaiņām domā tirgotāji? Lai gan drošības pasākumi nav viegli vai lēti, viņi ir gatavi ieviest jebkādas jaunas epidemioloģiskās drošības prasības, ja par tām ziņo laikus. Un tas nozīmē, ka veikali netiek slēgti. Un turpina kolēģis Dāvids Freidenfelds. Pārtikai un medikamentiem jābūt brīvi pieejamiem jebkuram, neatkarīgi no tā, vai cilvēks ir vakcinējies pret COVID-19. Tā uzskata Maksima Latvija komunikācijas vadītāja. Temats aktualizējies, jo prasību lielākajos veikalos tikai vakcinētie pieņēmusi Lietuvas valdība. Cilvēkiem ir nepieciešams medikamenti, pārtika, un mēs gribam, lai tas būtu iespējams kā mazos veikalos, tā arī lielākos veikalos. Pārliecība stingra, jo Lietuvā, lai gan tika doti 2 mēneši, lai sagatavotos, prasību nebija viegli ieviest. Viņiem ir konflikti, neizpratne, iesaistīta policija tiek, un vēl joprojām cilvēki neizprot, kā var segmentēt cilvēkus vakcinētie vai nevakcinētie, lai saņemtu pirmās nepieciešamības preces. Latvijā vakcinācijas aptvere ir mazāka nekā Lietuvā. Uzņēmuma Maksima pārstāve lēš, ka šāda prasība Latvijā nozīmētu milzīgu cilvēku burzmu pie mazajiem veikaliem. Taču ne visi tirgotāji ir pilnīgi pret. Piemēram, uzņēmumam Depo arī ir veikali Lietuvā. Un uzņēmuma pārstāvis saka, ka Lietuvā apgrozījums krīties par 20%. Iegādāts arī dārgas certifikātu lasīšanas ierīces. Taču jebkuras epidemioloģiskās prasības ir labākas par veikalu slēgšanu. Uzņēmums, nu, diemžēl viņam ir jāieguldās, tur nav šobrīd, kā teikt, variantu, ja? Bet šie ieguldījumi atspēko. Lai uzlabotu vakcinācijas aptveri, efektīvi būtu kāda cita prasība, norāda Depo darba aizsardzības departamenta vadītājs. Uzņēmumu darbiniekiem Lietuvā ir jābūt vakcinētiem pret COVID-19, vai arī jāveic COVID-19 tests neretākā reizi 10 dienās. Pirms šīs prasības vakcinēti bija 45% darbinieku. Pēc pirmās nedēļas ar obligātiem testiem vakcinējās vēl 30% darbinieku. Un pašlaik Lietuvas filiālēs vakcinējušies pret COVID-19 ir 82% darbinieku. Tirgotāji gan ir viensprāts, ka jebkurām izmaiņām ir nepieciešams laiks, lai tās ieviestu. Uzņēmumi atkal atsaucas uz Lietuvu, kur uzņēmumiem bija 2 mēneši laika, lai sagatavotos. Nevēlētos noteikti piedzīvot to, ka piekdienas beigās tiek pateikts, kā pirmdien no rīta jāsāk strādāt. Tirgotāji teica, ka no iespējamām epidemioloģiskajām prasībām grūti būtu ieviest ātros COVID-19 testus nevakcinētajiem klientiem. Uzņēmumi lēš, ka rindas ārpus tirdzniecības centriem būtu garas. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Ainis Kupčs, Latvijas.